Pasaules miera skrējiens, kura lāpa tika oficiāli aizdegta šī gada februārī Bulgārijas galvaspilsētā Sofijā, šajās dienās Eiropas posmu ietveros šķērso Latviju. 11. jūlijā starptautiskā skrējiena komanda Silines robežpunktā lāpu notava Daugavpils novada pārstāvjiem, bet jau vakar caur Preiļiem un Varakļāniem tā sasniedza Madonu. Visur cilvēki ir atsaucīgi un priecīgi, un tas ir liels notikums priekš cilvēkiem, jo mēs tiešām no vienas puses jūtamies kā daļa no lielākas ģimenes, kā daļa no Eiropas un no pasaules. No vienas puses, no otras puses mums tad katram ir iespēja paņemt rokās lāpu un ielikt šo tas savu labu vēlējumu, spērt šo tas savu soli. Un mēs jūtamies, ka mēs esam tiešām kaut ko izdarījuši. Un tagad cilvēkam rodās šī tas sajūta, ka viņš ir atbildīgs par to, ka viņš veidos šo tam mierīgo un harmonisko vidi sevī pirmkārt. Un tajā vidē ģimenē, skolā, pilsētā, kurā viņš dzīvo, tad nu, vismaz mēs miera skrējā jūtam, ka tas ir ļoti nozīmīgs un taustāms veids, kā solis, kā mēs varam pacelt, izmainīt sabiedrību un pacelt šo tam miera kultūru. Miera skrējiens otra reize Madonai skrien cauri. Atbalstam šo pasākumu, priecājamies, kad ir cilvēki, kas sevi upurē, varētu tā teikt. Cits skrien jau 4 mēnešus, cits pievienojas šeit Latvijas robežās, tālāk pārējie pievienosies, tā kā nu, liels prieks un vienmēr gaidīti un laipni. Mēs vienmēr esam par. Skrējiena simbols miera lāpa pirmoreiz tika iedegta pirms 30 gadiem, 1987. Gada 27. Aprīlī pie Ano mītnes Ņujorkā. To iededza šī skrējiena idejas autors Gandija miera prēmijas un UNESCO miera balvas laureāts, filozofs, sportists, mūziķis un mākslinieks Šī Činmojs. Viņam tiešām bija svarīgi atrast saprotamu un taustāmu veidu, kā cilvēki varētu sajust mieru kā vērtību. Viņam patika sports un kustība, tādēļ viņš saprata, ka skriešana varētu būt efektīvs veids, kā apvienot cilvēkus, izmantojot lāpu kā miera sadraudzības un harmonijas simbolu. Kausera skrējiena dalībnieka atbalstu skrējienam katrs var paust sev vistīkamākajā veidā, vērojot skrējienu un vēlot laimīgu ceļu, pasniedzot skrējējiem ūdenskrūzi, dāvājot naktsmājas vai kaut uz brīdi pievienojoties tam, paužot savu līdzdalību miera vēsts nešanā. Katru dienu mums ir daudz pārbaudījumu un tieši sastaptie cilvēki ir tie, no kā mēs smeļamies spēku tālākam skrējienam. 99% cilvēku, ko mēs satiekam, vēlas mieru, un tieši viņu viesmīlība un labestība ir tā, kas dod sajūtu, ka pasaule un katra nācija esam kā vienota ģimene. Komanda dienā veic apmēram 120 km, nododot lāpu viens otram, un vislielākais atbalsts priekš mums, kad mēs tiešām saņemam atbalstu no cilvēkiem, ko mēs satiekam, jo šis skrējiens ir priekš cilvēkiem. Tas nav tas, ka mēs esam internacionāla komanda, ka mēs tagad ar paceltu galvu tagad nesam kaut kādu mieru. Tas ir tas, ka mēs mēģinam šo tam mieru vērtību atpamūnot viņu sevī, dalīties ar viņu ar citiem. Un kad cilvēks atrod un saprot, ka es arī to gribu, tas arī ir manī, kad mēs visi kopā sanaukot varam šo te mieru vērtību, kultūru sevi audzēt. Es skrējis daudzos maratonos un daudz kur piedalīsies, bet šis bija savādāk, šis bija īpašāk. Un lai arī tikai 3 km, bet tā sajūta, ka tas ir daļa no kaut kā tik liela un varana un kopā ar tik daudzām valstīm, mēs skrējām un pārmijām vēl dažus vārdus, tas jā, iespaidīgi. 30 gadu laikā skrējiens ir bijis 146 valstīs un kopā noskrieti vairāk kā 630 tūkstoši kilometru. Tā lāpa ceļojusi visos kontinentos, pacēlusies pasaules augstākā kalna virsotnē un pat pabijusi kosmosā. Nododot ceļojošo miera lāpu no rokas rokā, no viena novada nākamajam, no savas valsts kaimiņu valstī, tiek dāvātas labās domas un pausta labā griba pasaulē. Tas ir kā mūžīgs ceļojums. Es pats skrienu jau vairāk kā 30 gadus kopš pašiem pirmsākumiem. Un redzu, ka ar katru gadu tas aizsniedz ar vien vairāk cilvēku, un mums ir prieks, ka šī ideja, šī miera vērtība pasaulē vairojas. Varbūt tie būs 100 vai 1000 gadi, kad tas viss nostiprināsies pamatīgāk, bet vienmēr var darīt vairāk un dalīties ar šo mieru kā vērtību. Personīgi es skrienu jau no kaut kāda 2006. Gada, kad man paziņas draugu paaicināja, un es satiku šo lāpu, ja nemaldos Valkas punktā, kad viņi iegāja no ziemeļiem uz mums pie mums. Un man ļoti iepatikās šī ideja, iedvesmoja un nu jā, tā gads pēc gada es mēģinu piedalīties un beigās sanāk, kad es arī sāku to visu organizēt, jo viss šis skrējiens balstās principā tikai uz voluntāriem cilvēkiem, kas savu brīvo laiku un gribu vēlēt, lai šo te mieru ideju caur sportu, caur skriešanu veicināt Latvijā un pasaulē. Šobrīd paralēli miera skrējiens norisinās arī Krievijā un Kanādā, savukārt šis Eiropas posma skrējiens, dodoties cauri 46 Eiropas valstīm, pēc vairāk kā 24 000 pieveiktu kilometru oktobrī
finišēs Portugāles galvaspilsētā Lisabonā.